operators. Piemaksa vai kā? Sabiedriskā kārtā, kā advokāts domi, kurš pārstāv. Biznes. Jā. Es rakstu diplomu darbu. Par infantīlās, teiksim, bērnišķības ietekmi uz menedžmenta kvalitātes spējām. Un tikai lūdzu ne fragmentus, bet visu. Visu. Ā, tur es pats izvēlēšos. Tā jau mana prerogatīva. Ā, ir lēmums kaut kāds? Pieņemts lēmums? Par ko? Par fragmenti vai pilnu redakciju? Tā ir brīvā cilvēka izvēle, ko es nevaru. Mans diplomu darbs, kā gribu tā rakstu. Kā man kursa vadītājs teiks, tā es arī rakstīšu. Par liecinu, ko jūs varētu izsaukt uz citu iestādi, ja? Vaģim, nu lūdzu. Ko jūs lūdzat? Ko jūs lūdzat? Bez draudiem, tā mierīgi. A kādi draudi? Un izdarīt tā, lai izsauktu. Vai izdarīt? Tas ir jūsu lūgums. Jā, 3 gadus mēs tikai solam. Jūsu lūgums kāds man izdarīt kaut ko, lai jūs būtu kaut kur aicināti. Kaut kur? Jūs jā, kur jūs gribat? Prokuratūra jūs gribat sniegt skaidrojumus. Nu, jums ir izvēle. Jums ir izvēle kā deputātam. Ā, jums pretenzija nav. No. Prokuratūra vai drošības policija vai ekonomikas policija. Vienalga, labi, paldies. Vaģim, kad man bija pretenzijas? Kaut vienu reizi es pateicu, nesniedziet. A, kā jūs varat man pateikt? Nu, tieši tā. Nu, tad no, kāpēc? Tad man jums dot atļauju kaut kur sniegt? Igar, jums nav ko darīt šodien? Tieši tā. Uz prokuratūru jāizbraucamies. Ā, tikai vai? Tomēr, jā. Šodien, jā. Nu, redz, nu, tas ir kaut kāds jau sasniegums. Jā, a tu sevi nofilmēt negribi? Mani filmē citi. Savu mobilu un filmēt. Citi filmē mani. Kāpēc? No tik zemu. Kāpēc zemu? No, kāpēc zemu? Cik jūs traucies ar divi deputātiem runāt par savam lietam? Kas aicināja? A, kāpēc es traucies? Tas ir sabiedriskā telpa. Nu, ļoti labi. No, tieši tāpēc es arī filmēju. Kāds tur jautājums par krišanu? Par kādiem traucējiem varbūt ir runa? Par kādu krišanu iet runa? Ko nozīmē? Par tenkām. Par kādām tenkām? Kur tieši tenkas jūs saskatāt šobrīd? Šobrīd? Es skatījos, ka šobrīd ir tenkas. Nu, vispār. A kādā kontekstā jūs šobrīd pieminējat zemu krišanu? Vispārināt nevajag. Hmm? Par ko jūs runājat? Ar nevar pieminēt? Nē, jūs varat pieminēt, ko jūs gribat. Man pilnīgi vienalga. Un tāpēc man ir interese, tāpēc es arī pavaicāju. Ā, jums pat interesē? Tāpēc tādi vispārināti pieņēmumi. Neizdariet tik komplicētus secinājumus. Varat sapīties pats savos formulējumos. Vienkārši. Tas ir kas... Vienkārši secinājums. Viedoklis. Tas ir viedoklis. Es jums nevaru. Mēs jums arī kā ne? Nē, kādā es... Nu, ne, cik labi. Es varētu maisīt. Es tikai palīdzētu. Nu, kāpēc gan ne? Labi, un cilvēkiem mēs vienmēr cenšamies palīdzēt. Mēs cenšamies nodam palīdzēt, jums varbūt negluži. Jā, ar nodas palīdzēšanu jums to ir, ka ir labi, kas tā ir sirds apziņā. Nu, mums vismaz tāda ir, teiksim. Atšķirībā no dažiem citiem. A, kas šodien ir jautājumu atbilžu vakars vai diena, kas notiek? Kas notiek? Nu, es atnācu pie cita deputāta. Mēs divi deputāti gribam par kaut ko parunāt. Ko jūs šeit? Ai, es pateicu, nerunājiet. Nē, nu jūs laikam kaut ko gribējat darīt. A, kāpēc es nevaru pasēdēt? Koplietošanas telpā? Labi. Nu, nevar? Jau. Labi. Jūs varat šeit pagulēt, ja iekas. Mēs atradīsim citu vietu, kur varam par to padomāt. Kad es, ka deputāti saņem šo atbildes uz iesniegumiem? A jūs vēl iesniegāt? Nē. A jūs ir... lēmumu iesniegāt? Pabiedīt. Par ko? Tā ir atbilde uz jūsu iesniegumiem. Kādu jūs man atbildījies? A jūs neredzējat domas lēmumu? Kāpēc man vajag redzēt? Es sapratu, ko jūs teicat, jūs nesaņemat. Es jums apgalvoju, ka es saņemu izrakstu par audiju ierakstu, atļauju publiskošanai. Viss. Kādu vēl jūs nosūtīt man vēstulē? Jābūt atbildēt. Jābūt, jā. Nu, ejam tad iziešu uz dokumentus, paskatīsim. Iesim, paskatīsim. Jā, ejam. Tu varbūt vari mazliet. Vāru. Tādi dokumenti, es esmu deputāts, sāku no domes. Ja man apgalvo priekšsēdētājs, ja saņem uz visam uzdotiem jautājumiem kaut kādas atbildes.
Vot, ka Ivanam ir protokola izraksti, jā, par audi ierakstīšanu, nu, kas? Tas ir par audi. Jā, nu, jūs apgalvojat tikai, ka es saņemu visu, ka deputāts lūdzu parādīt man. Atdomas lēmums par iesniegumu izskatīšanu. Nē, ir vai nav? Izraksts par ko? Par audi ierakstu. Nu, es varu parādīt aploksni. Nevajag tā Baker stila strādāt, ja iziešas dokumentus parādīt, ka es ko saņemu, ja un stāstīt brīnumus. Pašlaik priekšsēdētājs apgalvo, ka es uz visu saņemu. Ko es saņemu? Vēl? Izņemot vienu izrakstu. Par lēmumu, ka man ir tiesības, ka jūs pieņemat zināšanu, ka es publiskošu no 11. Jūnija audi ierakstus. Ja ko vēl? Ko es vēl kā deputāts saņemu? Ja man vajag varamam rakstīt, es nevaru pierādīt, ja? Igara kundze tikai pašlaik apgalvo uz visiem, es visu saņemu. Igara kundze, vai jūs dezinformējat deputāti, vai melojat, vai vēl kaut kas? Tas ir apgalvojums. Nu, tas ir fakta konstatācija. Jūs teicat, ka es visu saņemu. Es meloju. Un tā tālāk? Jā, tālāk, tālāk. Jūs redzat žurnālu, jā. Šajā žurnālu ir rakstīts, jā, Krimans, iziešas dokuments 952. Protokola izraksts kaut kāds, jā. Nav precizēt, kas. Tā ir atbilde? Precizēs. A? Precizēs. Nē, jautājums. Es šodien ir kāds datums? 8. Jā. Jūs apgalvojat, ka es visu saņemu. Es jums kārtējā reize garantēšu, ka atkal aizradījums jums būs par likuma ignorēšanu, ja? Jūs ko man gribat pašlaik izsniegt? Ko es gaidu pašlaik? A? Ja nebija izsūtīts, būs izsniegts. Nu, varbūt jūs varat atvainoties man, ka deputāti? Vienmēr gatavs atvainoties. Ja, atvainojoties, ka es, ka deputāti... A, ko jūs precizēsim? Man ir aploksni, nu ko, atnes parādīt varbūt? Jūs ko, nekontrolēt, nefiltrojuši, kā tur? Bazāru, ja, ko es saņemu, ko nesaņemu. Tad lūdzu rakstīt nākošreiz pavadvēstuli, ko jūs man nosūtīt, jo tas ir satura deputāta maldināšana. Nu, nevajag mocīties, man tak ir vēstule. Man viss nofilmēts, ka es atveru aploksni, kas tur bija iekšā, viena lapiņa, izraksts par audi ierakstīšanu. Nu, kur ir? Atvainojot. Ko atvainojot? Kancelē kļūdījās un izsniedz tikai vienu. Nē, es nesaņemšu lūdzu nosūtīt man atbilstoši normatīviem aktiem, jā. Jo man vajag pārsūdzēt, bet šodien 8. Datuma jūs paši zināt, ka jūs man, ka deputātam atbilstoši likumam neko nenosūtīt. Tikai vienu izrakstu par audi ierakstīšanu. Piekrītat? Jā. Viss, paldies. Ļoti interesanti. Pirmā sējuma jūs tas te tā, pašlaik jau atvainoties. Turpinājot, tas tā.